Latvijas 40. Atklātā matemātikas olimpiāde, 9. klases 2. uzdevums. Kvadrāta ar izmēriem 4x4, katra rūtiņa virsotne nokrāsota vienā no divām krāsām. Pierādīt, ka noteikti var atrast trīs punktus, kas nokrāsoti vienā krāsā un atrodas vienādsānu taisnleņķa trīs stūra virsotnēs. Uzdevumā ir dots kvadrāts, ja viņš ir 4x4 rūtiņas, tad viņam to rūtiņu virsotņu īstenībā būs 5x5, tātad 25, 1, 2, 3, 4, 5, un tāpat arī 5 rindiņas tādas ir. Jāizkrāso divās krāsās, un vienādsānu taisnleņķa trīs stūri ir tie, kuriem divas malas ir vienādas, un leņķis starp katetēm ir taisns. Uzdevumu risināsim no pretējā. Tātad iedomāsimies, ka var izkrāsot divās krāsās tā, lai neviens tāds vienādsānu taisnleņķa trīs stūris neveidotos. Un paskatīsimies, kas no tā sanāk. Aplūkosim, kas notiek ar kvadrāta virsotnēm. Skaidrs, ka kvadrātam ir 4 virsotnes, un ja 3 no tām ir vienā krāsā, tad uzreiz mēs iegūstam pretrunu. Teiksim, šeit visas kvadrāta virsotnes būtu sarkanas, un mums uzreiz jau ir šāds trīsstūrīts. Tad ir jābūt divām vienā krāsā un divām otrā krāsā. Un, ja reiz divas ir vienā un divas otrā krāsā, tad ir pavisam arī divi iespējamie gadījumi, kā viņas var novietoties. Var, piemēram, ja mums ir sarkanās virsotnes, var būt blakus viena otrai, un otrā pusē ir zilas. Otrs gadījums ir tāds, kur sarkanās ir pretī viena otrai pa diagonāli. Pirmajā gadījumā mums uzreiz nav saprotams, ko likt pašā kvadrāta centrā. Ja mēs šeit ierakstīsim sarkanu, tas nederēs, jo mums izveidosies sarkans trīsstūrītis šeit. Un ja mēs liksim zilu, tad mums var izveidoties zils trīsstūrītis. Nu, un tā kā mums kaut kādā krāsā šī virsotne ir jākrāso, mēs esam dabūjuši pretrunu. Šādi atliek gadījums, kur pretējās virsotnes ir nokrāsotas sarkans, un otras divas ir zilas. Kvadrāta viducītim jābūt kaut kā nokrāsotam. Es iedomāšos, ka viņš ir nokrāsots sarkans, bet ja viņš ir zils, tad var izspriest ļoti līdzīgi. Apskatīsimies tagad citas virsotnes. Šai ir noteikti jābūt zilai. Pretējā gadījumā uzreiz sanāktu sarkans trīsstūrītis ar šīm virsotnēm. Tātad šī noteikti ir zila. Līdzīgi iemeslu dēļ arī šī ir zila. Aplūkojot divus apakšējos punktus sarkanos, iegūstam, ka arī šīm divām ir jābūt zilām. Tātad mēs uzreiz esam iegūši pretrunu, ka šeit ir vienādsānu taisnleņķa trīsstūris. Mēs secinām, ka neder ne šis gadījums, nedz arī šis gadījums. Esam tātad pamatojuši, ka lai kā mēs krāsotu kvadrāta 4x4 virsotnes, vienmēr atradīsies kāds vienādsānu taisnleņķa trīsstūrītis. Uzdevuma atrisinājumam ar šo pilnīgi pietiek, bet ievērosim, ka īsts radošs gandarījums mums vēl nav iestājies, tāpēc, ka pārāk viegli mums bija. Mēs izmantojām īstenībā tikai 9 punktus, kas ir kvadrāta virsotnēs un malu viduspunkti un kvadrāta centrs. Mēs nekur neizmantojām nevienu no tiem pārējiem punktiņiem, tātad visa šī rinda un šī rinda tās nekur nepiedalījās. Mēģināsim viņu padarīt nedaudz grūtāku. Es ieviesīšu tādu terminoloģiju. Ja man ir kvadrāts 4x4, tad es viņā varu ievietot vienādsānu taisnleņķa trīsstūri diezgan dažādos veidos. Ja viņš būs novietots slīpi, piemēram šādi vai arī šādi, tad tos veidus es saukšu par blēdīgiem veidiem. Un otri būs godīgi veidi. Godīgs veids būs piemēram šāds. Tā ir vienlānsānu taisnleņķa trīsstūra, kā tetes, ir paralēlas kvadrāta malām. Formulēsim, kāds būs grūtāks uzdevums. Dots kvadrāts, 4x4 rūtiņas, katra no 25 rūtiņu virsotnēm izkrāsota vienā no divām krāsām. Pierādīt, ka atradīsies godīgs vienlānsānu taisnleņķa trīsstūris ar virsotnēm vienādās krāsās. Risinām šo grūtāko uzdevumu. Mums atkal ir kvadrāts, un atkal ir jautājums, ko mēs liekam stūros. Ja man kaut kur eksistē trīs virsotnes uz vienas diagonāles, tad es varu iegūt pretrunu līdzīgi kā iepriekš. Tātad pirmais apgalvojums – trīs vienas krāsas virsotnes nevar
būt uz diagonāles vienādos attālumos. Pretējā gadījumā mēs dabūjam to pašu, ko agrāk. Šie visi ir zili, un mēs esam iegūši taisnlaiņa trīsstūri. Atliek gadījums, kur virsotnes ir pretī, tātad divas sarkanās ir vienā pusē, divas zilās ir pretī, kvadrāta centrs ir nokrāsots, piemēram, sarkanā krāsā, kaut arī līdzīgi varētu būt, ja ir zils. Ievērosim, ka šāds trīsstūrītis neskaitās, jo viņš ir blēdīgs. Sapratīsim, ko mēs tālāk varam secināt. Šai virsotnē ir jābūt zilai, šai arī, visbeidzot šai virsotnē apakšā ir jābūt sarkanai. Tālāk ir iespējami divi gadījumi. Gadījums A, kur šeit blakus kvadrāta kreisajai augšējai virsotnē ir iekrāsots sarkans punkts. Tad mani interesēs krāsa šim punktam. Un attiecīgi būs variants B, kur virsotne blakus kreisajam augšējam stūrim ir nokrāsota zila. Tad es aplūkoju divus gadījumus atkarībā no šīs virsotnes krāsas. Skatīsimies, kas A gadījumā mums notiek. Obligāti šeit apakšā ir jābūt zilai virsotnei, blakus tai atkal ir zilai, un mēs iegūstam zilu trīsstūrīti. Savukārt B gadījumā jābūt ir šeit sarkanai un šeit sarkanai, un mēs iegūstam sarkanu trīsstūrīti šeit. Vai nu arī kādā no iepriekšējiem soļiem, ja, piemēram, izrādītos, ka mēs gribētu te likt kaut ko zilu, tad mums iznāktu te augšā trīsstūrītis, nu tam līdzīgi. Es pat riskētu apgalvot, ka uzdevuma autore bija droši vien domājuši šo grūtāko uzdevumu, kur ir prasīts, lai taisnleņķa trīsstūriem būtu novietojums godīgs, tāds ar katetēm paralēlām kvadrāta malām, jo pretējā gadījumā tas uzdevums kļūst pārāk vienkārši. Tādā gadījumā arī nav vajadzīgs kvadrāts 4x4, mums pilnīgi pietiek ar kvadrātu 2x2. Savukārt ar šo grūtāko uzdevumu tur tiešām kvadrāts 4x4 ir pats labākais, jo jūs varat pārliecināties, ka gan priekš 2x2, gan priekš 3x3 ir iespējams izkrāsot tā, lai neviens godīgs vienāds antaisleņa trīsstūrs ar virsotnēm vienādās krāsās tur neatrastos.